Čau visiem! Interneta parādījās ziņa, ka deg kaut kas Saeimas virzienā. Jā, es tagad esmu pie Saeimas. Nu, Saeima, kas, kā jūs redzat, nedeg. Viss tur kartībā. Blakus būvējas iekaba baznīca. Jā, un izrādījās, ka dega. Tūlīt es viņu parādīšu. Aiz Krišiena Valdimara, aiz Saeimas un aiz Krišiena Valdimara dega šī ēka kaut kur iekšā pagalmā. Ja? Bet ļoti interesanti ir tas, ka jā, nu lūk, lūk ir Saeima stāv, neviena cilvēka nav, ja, staigā. Kādi parastie cilvēki, deputāti droši vien mājas trīc un sēž karantīnā. Jā, tas pats arī šeit, cilvēki ļoti maz. Tāpēc kārtējo reizi liberasti mūs maldināja, parādīja, kā aiz iekaba katedrālis kaut kas ļoti deg. Visi satraucās, ka deg Saeima, bet ne, Saeima nedeg. Jūs varat gulēt mierīgi. Paldies visiem, čau!